Nokļūšana politikas augstākajā līgā, tā prezidenta amatu ir raksturojis jaunievēlētais valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Augstākajai līgai gatavojas arī viņa komanda. Tā gan vēl tikai top un tās kodola veido Rinkēvičam līdz šim tuvākie darba kolēģi. Padomnieks ārlietās būs Rinkēviča līdzinējais biroja vadītājs ārlietu ministrijā Edvīns Severs. Un jau iepriekš ziņojām, ka prezidenta kancelē vadīs ministrijas parlamentārā sekretāra Gunda Reire, bet padomnieks komunikācijas jautājumos būs Mārtiņš Dreģers, kurš arī līdz šim bija atbildīgs par Rinkēviča sakariem ar presi. Odita Krenberga stāsta vairāk par topošā prezidenta komandu. Saliedēta un ļoti dinamiska komanda, kā viņi paši to raksturo, ir viena no veiksmīgas prezidentūras pamatreceptēm ikdienas darbā. Vēl gan gaisā prezidenta ievēlēšanas sajūtas. Ko es varu teikt kolosāli, bet šām ļoti, ļoti saviļņojuši bez šaubām. Mazliet neticami, jo es pats tomēr esmu arī mazliet maņķucīgs, un tomēr balss ir balss un politika ir politika. Man tas bija pārsteigums, jo nevarēju jau zināt, ievēlēs vai neievēlēs. Edgars Rinkēvičs par 52 pret 35 balsošanas. Lai gan žurnālistu avoti jau krietni iepriekš vēstīja, ka ievēlēšanas gadījumā šos divus darbiniekus Rinkēvičs izvēlēsies, abi gan saka, ka uzrunāti tikai pēc balsojuma. Praktiski Saeimas kāpnēs ejot uz pirmo oficiālo preses konferenci kā jaunievēlētajam valsts prezidentam. Saeimas dzeltenajā zālē jeb Čakstas zālē uzaicinājumu nākt par kancelēs vadītāju saņēmusi Reire. Man ambīcija ir visaugstākajā līmenī nodrošināt valsts prezidenta darbību un arī izvirzīt tās prioritātes, par kurām mēs visi jau esam dzirdējuši. Tā tad moderna, iekšēja un ārēja droša, Latvija saliedēta, Latvija, tas ir mūsu kopīgs darbs. Pirmā apspriede par lietu nodošanu šeit Rīgas pilī ir ieplānota nākamnedēļ, un tad abām gan atnākošā, gan aizejošā prezidenta komandām būs 5 nedēļas laika, lai visu sagatavotu simboliskajam brīdim, kad pils atslēgas tiks nodotas jaunajam prezidentam. Amatu maiņas lietas, kamēr prezidenti šonedēļ tikās, pārunāja arī preses dienestu vadītāji. Nu, ir daudz sirmu matu, daudz skaistu atmiņu un daudz dažādu atmiņu. Un, tas ir tas, kas sagaida katru, kas strādā šajā valsts simbolā Rīgas pilī. Tā ir tiešām īpaša vieta un man tiešām ir prieks atcerēties šos laikus. Dreģerim arī ir atmiņas par darbu šeit prezidenta Andra Bērziņa komandā, un savulaik pēc tam tieši Rozenberga viņam ieteikusi jauno darbu. Un man Aive saka, Mārtiņ, zini, ir ārlietu ministrs tāds, Edgars Rinkēvičs, es viņu pilnībā nepazinu nevienu dienu, ne personīgi nekā, un viņa komunikācijas padomniece ir dekrētā, un Mārtiņ, varbūt tu vēlies pievienoties ārlietu ministram. Un tā es pilnīgi nejauši nokļuvu ārlietu ministrijā, un jāsaka, tā es iestrēgu uz 8,5 gadiem. Edvīnam Severam savukārt ir vērtīga pieredze un sakari Ukrainā, kur tika nosūtīts vēl pirms kara un jau laikus bija gatavs X stundai, lai evakuētu Latvijas valsts piedrīgos. Korinkēvičs acīm redzot atzinīgi novērtējis. Ieaicināju savā kabinetā un uzdevi jautājumu, vai es esmu gatavs kļūt par viņu ārlietu padomnieku. Un, ņemot vērā mūsu ilglaicīgo un labo sadarbību, principā esam darbojušies jau vairāk kā 4 gadus ciešā sazobē, tad es arī, protams, piekritu. Paldies par izvēli un tagad tikai uz priekšu. Pat labam prezidenta Levita kancelējā ir vadītājs un divi viņa vietnieki, no kuriem viens ir arī priekšnieks padomnieku korpusam. Ir 6 padomnieki un vēl 3 padomnieku vietas ir vakantas. Kopumā kancelējā ir 57 darbinieki. Noteikti būšot arī tādi, kas paliks darbā pie jaunā prezidenta. Paredzams, ka Rinkēvičs no iepriekšējiem prezidentiem pārņems ideju par komisiju veidošanu valstī nozīmīgu jautājumu risināšanā. Reiras iegūtā pieredze strādājot strateģiskās analīzes komisijā Vairas Vītis Freibergas laikā un arī Valda Zatlera konstitucionālo tiesību komisijas paveiktais to arī apliecinot. Tātad tam ir nozīme. Sadarboties ar Latvijas labākajiem prātiem ir vērts. Kā tas izskatīsies, tas vēl ir laika jautājums. Kancelēs vadītāji apstiprina 8. jūlijā Rinkēvičam stājoties amatā būs arī inaugurācijas bāli.
Katrā ziņā prezidentūras pārņemšanai jābūt gludākai nekā jebkad, ja atceramies, ka jaunais prezidents Valdis Zatlera laikā arī pats bija kancelējs vadītājs. Odita Krembega, Olavs Pēršavits, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.